Uzņēmējam Igoram Trupko par kukuļa piedāvāšanu piespriests 4,5 gadu cietumsots. Kukuli Trupko piedāvājas Rīgas domas deputātam, kurš par gadījumu informējas Knab. Uzņēmējam piespriests cietumsots ir ilgāks, nekā to bija prasījusi prokurora. Un plašāk stāsts Krišs Kairis. Uzņēmējam Igoram Trupko apsūdzību izvirzīja par 2,1 miljonu eiro kukuļa piedāvāšanu Rīgas domes par progresīvie frakcijas vadītājam Mārtiņam Kosovičam. Kukulis piesolīts, lai Kosovičs palīdzētu Trupko vadītajiem uzņēmumam gūt pārvaldību par atsevišķām pašvaldības valdījumā esošām ēkām. Papildus piespriestajiem cietumsodam Trupko piespriests arī liegums uz 5 gadiem nodarboties ar jebkāda veida komercdarbību. Piespriestais cietumsots bargāks nekā to bija prasījusi prokurore. Tiesas ieskatā šī lieta ir viena no skaļākajām pēdējo gadu augsta līmeņa politiskās korupcijas lietām. Tāpēc, lai dotu atbilstošu signālu gan pašam apsūdzētajam, gan arī citiem iespējamiem pārkāpējiem, Šāds sots tika izvēlēts. Tāpat pirmās instances tiesa uzlikusi naudas sodu Rīgas nama apsaimniekotājiem 200 minimālo algu jeb 124 tūkstoši eiro apmērā. Trupko savu vainu joprojām noliedz un lēmumu plāno pārsūdzēt. Kukuļi mēs es nepiedāvāju un praktiski to nebija iespējams piedāvāt, jo normatīvi akti vispār neparedz, ka var kaut ko piedāvāt par darbībām, kuras valsts amata persona nevar izpildīt. Saskaņā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja iegūtajiem pierādījumiem, kukuls tika piedāvāts, lai uzņēmuma pārstāvētā kompānija uzvarētu koncesijas konkursā un pārņemtu daļu no pašvaldības namu apsaimniekošanas uzņēmuma Rīgas nama pārvaldnieks apsaimniekotajām ēkām. Rīgas domas deputāts Kosovičs, kurš arī šodienas sēdi vēroja klātienē, pēc sprieduma norādīja, ka tiesas lēmums viņam bija svarīgs un simbolisks. Es ļoti, ļoti ceru, ka tas kalpos kā tāds signāls pirmkārtām Rīgas un ne tikai Rīgas politiķiem, visas Latvijas politiķiem un arī mūsu valsts ierēģiem, pie kuriem es zinu, ka vēl var biežāk šādi cilvēki klauvē pie durvīm šādos gadījumos nebaidīties, uzreiz sazināties ar Knābu. Trupko uzņēmumu Rīgas nama apsaimniekotājs vada kopš 2018. Gada. Viņš norādīts arī kā kompānijas patiesais labumu guvējs. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.